Čau! Neliels ieskats no mūsu hosteļa Hikadovā. Mēs esam ļoti tuvu vienotrai, jo mēs mīlam vienotru ļoti. Pēdējās trīs nedēļas šajā te istabā. Jau tu esi gatava palikt šeit? Nē. Mēs jau vakar īstenībā atbraucām un secinājām to, ka mēs gribam citur kaut kur palikt. Šī īstenībā ir ļoti laba vieta, bet nepriekš mums. Šeit ļoti lēti, 900 rūpijas par nakti ar brokastīm. Vienīgais, ko jums vajag līdzi, ir sega. Jo šeit nevar ko apsekties. Jā, diezgan tāds maziņš hostelītis. Šeit strādā sieviete. Ļoti sirsnīgā, viņa parūpēsies līdzi par brokastīm. Mēs esam paēst brokasts. Dušā spiediens ir nenormāli zems. Mēs knapi maci izmazgājam. Es nezinu, kā tā Anmarija vakar mats mazgāja. Es nezinu, tev jau nav pa ko uztraukties pa saviem matiem. Tev tur nav daudz, nekas jātiks viegli dzīvi cilvēkiem ar īsiem matiem, man liekas. Vispār nav jāuztraucās. Mēs vakarā izgājām ārā ielās līdz bīčiņam, iedzērām aliņu. Un tad, protams, kā jau parasti tas notiek, pie mums pienāk jauni draugi. Un pēc tam mēs bijām septiņi cilvēki, jau nevis trīs. Es vēlāk man patīk tas, kā viņi atbild to, kāds mans vārds. Tā kā es pasaku savu vārdu Mango, un viņi... Cita atbild, forši vārds, cita atbild, es esmu Ābols. Bet vārds Mango ir tik cool. Es gribētu savu tādu vārdu tā kā īstenībā. Lai visi tagad draugs mainīt. Nu jā, tad mēs pārvācāmies uz citu hotels vai kas es skaitās. Mēs vakar atradām, kas ir nedaudz tuvāk galvenajam ceļām, bet nav pārāk tālu no šajienas. Tas ir par, nu tur ir 1000 rūpijas par nakti, bet tur ir plašāks, nav divas tavu gultas, ir segas, cik es sapratu arī. Tur ir arī terasīte un chill zone, tā kā man nav iebildoma maksāt 50 centus vairāk par to, ka jāuzkāpja ir otrajā stāvā un jāguļ ir vienguļamajā gultā. Un viss vispārībā, es nezinu. Man nepatīk kaķi. Kaķi arī tik jau. Kaķi man patīk, tikai šī tik mazu. Šī ir tāda diezgan smieklīga reize, kad mēs braucam ar tuktuku, jo tajā reizē Anna-Marija teica, es ļoti gribu rozā tuktuku, es ļoti gribu rozā tuktuku, un mums bija tuktuks, kuram bija rozā neona gaismas, tā kā sapņi piepildās, ja viņas ļoti grib. Turpinam skatīties. YouTube. So what's happening, Bella? What are you doing? Like massaging, salt? Massage. Fish massage. Then I will go to the make it down. That's not mother. Make it down. Maker them, mamma, and the Malgur, and the Arbor, and the young man. Like, look, the Vistve, Okala Vistve, Kopa, the last show, Gatavo Tunsi. There was three Tunsi show, and there was soy sauce, lavish, chet the curry lapas, Ingwer inch, Thomas inch, Tiplots inch, Simple inch. Okay. Yeah, so it's nice to go plant. Yeah, it's there. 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 Yeah, it's there
This is so cool. Mēs jūs neko neredzat, bet tas nav svarīgi, jo mēs arī neko neredzam. Vienkārši tik garšīgs jums ap mums dievs. Tuncis. Paldies. Šis ir telā tuncis. Un tad mums ir ļoti garšīgi salāti. Tas nav, šis nav vegānisks ēdiens, nē. Tad mums tur ir rīsi. Tur ir neko jau nevar redzēt, bet mums ir skaistas lampiņas. Un šeit ir zivs. Un man ir viens zivs, un Anmarijai ir viens zivs. Un tad šeit ir vienkārši tik labi mērcīt, es nevaru iedomāties. Ah! Un tad mums priekšā ir okeāns. Un tā mēs... un Ieva ir mājās, starp citu, jā. Jā, Ieva nogurus arī ir. Mēs nu, aplikām viņai. Mēs viņai... Nē! Nē. Viss kārtībā. Mēs vakar bijām Balītē, tā kā mēs ļoti, ļoti maz pagulējām un ļoti daudz ko padarījām šodien. Un es viņu saprotu. Es arī tajā brīdī, kad mēs bijām hostelī, es domāju, varētu palikt gulēt, bet es tik ļoti gribēju to zivu uzzināt, kā garšo. Kad tu esi pēdējo reizi zivu? Pēdējo reizi zivi? Nezinu. Nē, nu mirisā, bet... Jā, mirisā, bet tā nebija galīgi laba zivs. Tas bija galīgi garā. Tas arī bija tunds. Iekšā te. Es nezinu, kāds garšo, bet... Es nesu nezinu. Vēcīni. Es jau mēst. Man es kā rokām jāēd vieglāk būs. Tā kā uz cirka atnākot paskatīties, bet
Cilvēki nedomā līdzi vispārībā, ko viņi dara. Stulpi cilvēki, ko lai dara. Mēs esam tātad bruņurupuču fermā. Viņi šeit tur arī nu, tā kā bruņurupučus, kur ir ievainoti. Viņi viņus auklē, raku šeit viens. Tas šim ir noticis izstāsts, ka viņam viena priekšējā. Šajā vietā cilvēki var atvest tos bruņurupučus, kas ir iekļuvuši kaut kādā negadījumā. Un tad, kad viņi paliek labāk, viņi viņus palaiž vaļā. Un šeit šī ir tik forša vieta. Cilvēki rūpējās par bruņurupučiem. Un, diemžēl, ir arī šie bruņurupuči, kuri nekur nedosies. Viņi te visu laiku būs. Jo viņiem trūkst kāju, un viņi nevar peldēt okeānā. Šrilankas tirgu normālā, viņš ir nebeidzams. Šodien ir svētdiena, un viņiem šodien ir viss lētāks svētdienās. Te ir tāds troksnis, saka mans dievs. Te var nopirkt visu. Te ir viss, te var visu nopirkt. Hello! ok, izvēsim cauri šitā visam. Oh my god. Viņš ir tik milzīgs. Atnācām ar Ievas bīču. Un es pielasīju divus spaiņus ar atkritumiem, kas apkārt šeit bija. Aiznesu uz plastmasas konteineri, kur ir plastmasa tikai, jo šrilankieši šķiro atkritumus. Un man patīk, ka cilvēki novērtē to, kad kāds izdomā satīrīt pludmali. Un viņi saka good job un malacis. Bet kāpēc neviens cits negrib pacelt to plasmas salmiņu? Ko? kāpēc neviens cits to negrib darīt? Prieks, ka ir cilvēki, kas taisa tāds tā kā organizēts pludmales tīrīšanas. Tagad vismaz apkārt nav plasmas, kur mēs guļam. Kaut kur gan jau, ka ir zem smiltīm, un es redzu dažas korķīšas vēl šur un tur. Ja jūs gribat zināt, kā nu, samazināt plasmasas apjomu savā dzīvē, tad varat noskatīties manu video par starter kitu, kā iesākt zero waste dzīvi, kā iesācēju padomi. Ko tu dari? Atkārtot. Parādi savu jauno produktu, ko tu pārdoz Latvijā. Citronēlu, saļā,
No rīta līdz vakaram. Nā. Arī tiek labi. Okay. Šis ir must have Latvijā. Es neesmu nekad redzējusi. Šitāds izmēs, nē, maziņie, viņi nemot dārgi.